Labdien, skolēni! Sāksim sanāk trešā lielā nodaļa grāmatā, viņa gan ir ceturtā nodaļa, jo es, kā jau teicu, es izlaidu otro nodaļu, kuru tad mēs ņemsim, ja paliks laiks pavasarī. Tāpēc trešā nodaļa, grāmatas ceturtā, tātad pavisam īsa kombinatorika. Šeit arī kaut kādas lietiņas būs, es domāju, jau zināmas no pamatskolas, kaut kas noteikti būs jauns, jā, visādi. Un pirmais paragrāfs – saskaitīšanas un reizināšanas likumi. Tātad kombinatorikā, principā, būs tādi viena no pamata diviem likumiem būs – saskaitīšanas un reizināšanas, un viņa principā atšķirsies ar vienu atslēgas vārdiņu. Ja? Nu, ar diviem. Ja? Viens vienā gadījumā, otrs otrā, par to mazliet vēlāk. Kam būs saistība ar to, kas mums bija, kad mēs runājam par kopām? Ne? Kaut kādā ziņā. Un šoreiz atkal ņemsim neformāli, ņemsim pār, aplūkosim divus piemērus, un tad sapratīsim, kā strādā saskaitīšanas likums. Jā, īstenībā, jā, apakš virsrakstiņš saskaitīšanas likums. Saskaitīšanas likums. Sāksim ar saskaitīšanas, un pēc tam būs reizināšanas. Tātad piemērs sekojoši. Pirmais. Šķīvī ir, šķīvī vai bļodā vienalga, ir 8 āboli, un 5 bumbieri. Tad šī ir 5 bumbieri, 8 ābo. Ir jāizvēlas viens augus. Piedāvājam jebkurš no tiem, tad jebkurš augus, tad viena auga kurš. Vienalga kurš. Komats, tad to var izdarīt. Un tagad jautājums jums, cik veidos es varu izvēlēties no šī šķīvja vienu augli? Ceru, ka skaidrs, ka 13 veidos. Ne? Jo mums kopā ir 13 augļi. Jeb izdarīt, tad es tā rakstīšu, 8 plus 5 veidos. Jeb tātad 13 veidos. Es 13 veidos varētu izvēlēties jebkuru augu. Ne? Jo es varēju izvēlēties, un kur te parādīsies tas atslēgas vārdiņš, es varēju izvēlēties vainu ābolu vai bumbieri. Ne? Tātad kaut kādā ziņā atslēgas vārdiņš vai. Otrais piemērs. Varbūt es pat nerakstīšu, bet vienkārši izrunāsim. Un iedomāsimies, kā mums ir kaut kāds... Jā, mums ir N, labi, pierakstīs, N bumbiņas. Mums ir N bumbiņas. Un mēs tad sadalām tās N bumbiņas divos grozos. Ja? Vienā grozā N bumbas un otrā grozā K bumbas. Nu, kur mēs izmantojam visas dotās bumbiņas. Ja? Tad M plus K dos N. M plus K dos N. Un tad uzdevums atkal ir ņem vienkārši vienu bumbiņu no viena no groziem. Ja? Ņem vienu bumbiņu no viena no groziem. Tad atkal, cik veidos es varu paņemt vienu bumbiņu? Es varu paņemt vienu bumbiņu M plus K veidos. Jeb atkal tas saskaitīšanas likums, un atkal šeit ir tas saskaitīšanas likums, tāpēc, ka man ir, es varēju izvēlēties vainu no vienas groza vai no otra groza. Ja? Tad atslēgas vārds vai.
atslēgas vārds vai. Ja. Ja mums ir vai, vai no viena, vai no otra, tad ir saskaitīšanas likums. Ja. Principā viss. 4, 1, A un D. Četri, pēc tam 4, 3, pēc tam 4, 8 un 4, 10, A un B. A un B. Nu, no grāmatas, protams. 4, 1 ir zīmējumi jāstās. Tad 4, 1, A. Cik dažādos veidos no punkta A var nonākt punktā B, ja pārveidojas tikai vienā virzienā, no kreisās uz labo pusi. Nu, cik mums būs A variantā? Mums viens variants ir, ka mums aiziet, mums ir tādi divi starposmi, vai ne? Tad viens aiziet divos pat uz to starposmu un nonākt B. Un otrā variantā trīs veidos. Ne? Un tad es atkal šeit varu iet vai, nu pa tiem, vai, viena no, vai pa vienu no tiem diviem, vai nu pa vienu no tiem trim. Tātad kopā man būs divi plus trīs veidi. Tātad varam aiziet piecos veidos. Nu es ceru, ka ar D piemēri līdzīgi mēs saprotam. Ja mums ir trīs, trīs un trīs. Ne? Tātad kopā būs 3 plus 3 plus 3. Deviņos veidos. Ok. 4, 3. Nu, arī pavisam primitīvs, vai ne? Grozā atrodas 3 āboli, 2 bumbieri un 4 apelsīni. Cik veidos var paņemt no groza vienu augli? Ja. Līdzīgs piemērs tam, ja, tur bija par šķīvi un par divu veida augļiem. Ja, šeit ir 3 dažādi, bet viens ir 3, 2 un 4. Tad kopā būs 3 plus 2 plus 4 ir 9 veidos var paņemt vienu no augļiem. Labi, 4, 8. Šeit ar saskaitīšanas likumu vispār nekādām problēmām nevajadzētu būt. Atkal 4, 8. Tātad kinoteātra nedēļas repertuārā ir 4 mākslas filmas un 2 dokumentālas filmas. Nu, mēs gribam nostīties vienu vienkāršu filmu. Ja mēs gribam nostīties vienu filmu, tad vai nu mēs skatīsimies vienu no tām 4 mākslas filmām, vai nu vienu no tām 2 dokumentālā. Ja. Tad kopā mums ir atkal 6 veidi. Kā mēs varam nostīties? Vienu filmu. Tad klasē ir 32 skolēni. No tiem 14 meitenes. Un uzdevums ir, cik veidos var no šīs klases skolēniem izvēlēties A gadījumā vienu no zēniem. Ja, nu tātad, ja man pavisam 32 skolēni un 14 meitenes, tad 32 mīnus 14 būs 18 zēni. Vai ne? Tātad es varu izvēlēties 18 veidos. 18 veidos. Savukārt, ja man prasīt, cik veidos var izvēlēties vienu zēnu vai vienu meiteni, tātad mums ir 18 zēnu opcijas, 14 meiteņu opcijas, tātad 32 veidos. Mēs varam paņemt jebkuru no šīs klases, vai no vienu zēnu, vai no vienu meiteni. Tā, principā tas arī viss. Labi, reizināšanas likums. Reizināšanas likums. Tā, sāksim arī ar piemēru. Ņemsim šeit gan divus piemērus. Tur jau varam mēs ņemam divus.
Tātad uzrakstīšu, cik dažādus kodus var izveidot, cik dažādus kodus var izveidot no burtiem lielais A, lielais R un lielais Z, komats, ja burti nedrīkst atkārtoties. Ja nedrīkst atkārtoties. Tad katrs burts būs vienu reizi. Tad mums tas kods sastāvēs no trīs burtu kombinācijas. Tad mēs varam domāt tādām pat tā kā vietiņām. Tagad mēģināsim padomāt. Cik mēs veidos varam izvēlēties pirmo burtu? Mēs varam ņemt jebkuru no šiem trim piekrītam. Ne? Tagad mēs esam paņēmuši kādu no šiem trim burtiem. Tad jautājums tagad, cik es veidos, tad es varu izveidot šeit, ielikt kādu burtu. Nu, man paliek, tā kā es vieniem es izmantojos, tad es varu tikai kādu no atlikušiem diviem. Ne? Savukārt trešajā pozīcijā man vairs opcija nebūs, man būs jāliek viens konkrētais. Nu un šeit mums strādā reizināšanas likums, tas nomē, ka mums visas tās opcijas ir jāsareizina, un mēs iegūstam, kā mēs varam dabūt sešos veidos. Ja, sešos veidos. Labi, otrais par video nomu. Nu, tagad tādas, es nezinu, vai vispār ir, šķiet, ka nav, bet, nu, nezinu, var jau runāt arī par Netflixu, ja, kā video nomu. Tātad video nomā ir pieejamas, ir piecas mākslas filmas. Apzīmēsim ar lielo M, vienkārši ar lielo M, un trīs dokumentālas. Apzīmēsim ar D, filmas. Tagad tas jautājums būs maķinīt sarežģītāks nekā bijis, pieņemsim par āboliem un bumbieriem. Cik veidos var izvēlēties? Cik veidos var izvēlēties? Vienu mākslas. Vienu mākslas filmu. Un, es jau te pasvītroju šo vārdiņu, un vienu dokumentālo filmu. Padomājam paši, kā jūs spriestu. Jo kāda man tagad ir opcija? Tātad man, cik veidos es varētu izvēlēties, ja man būtu vienkārši vienu mākslas filmu. Vienu mākslas filmu es varētu izvēlēties piecos veidos. Ne? Jo principā man tagad ir tagad divi spoti. Man ir mākslas filmu spots un man ir dokumentālo filmu spots. Un tad, ko es varu izvēlēties? Es varu izvēlēties, mākslas filma man ir varianti pieci dažādi, un dokumentālajai filmai man ir trīs dažādi veidi. Bet līdzīgi kā šeit, jā, mums šeit strādā reizināšanas likums, un mums ir 15 veidi. 15 veidi. Lai jūs vēl labāk saprastu, kāpēc tur strādā tas reizināšanas likums, ir sekojošais. Tātad iedomāsimies, apzīmēsim, nezinu, tās mākslas filmas ar M1, M2, M3, M4, M5 un dokumentālās ar D1, D2, D3. Tad kāda man ir opcija? Es varu izvēlēties
pirmkārt ar mākslas filmu viens izvēlēties, un tad es varu viņai pieskaņot trīs dažādus dokumentālās. D1, D2, D3. Tad ar mākslas filmu pirmo man ir trīs dažādas opcijas. Bet man arī ar mākslas filmu otro ir trīs dažādas opcijas. Piekrītam. Un tā tālāk. Man īstenībā ir tā, kā man bija piecas opcijas šeit. Jā, tad man sanāca pieci reizi, katrai no tām var būt trīs. Jā. No šī viedokļa mums ir tas rēķināšanas likums. Un šeit tas atslēgas vārds ir un. Ja tur mums bija opcija vainu, tad ja mums būtu cik veidos var izvēlēties vienu mākslas vai vienu dokumentālo, jā, mēs vienkārši ņemtu un tātad 5 plus 3 būtu 8 veidos. Bet vienu mākslas un vienu dokumentālo. Man ir attiecīgi tātad jāreizina tas mākslas filmu skaits ar dokumentālo filmu skaitu. Jā, šajā gadījumā reizināšanas likums. Tā, pirms ķeramies pie laikam vēl kāda piemēra, piezīme. Tātad šis ir tad, ja mums ir divas opcijas, ja, ka tad mēs izvēlamies, tātad, ja mums ir kaut kādas M mākslas filmas un N dokumentālas filmas, tad mums ir M reizē N. Bet mums varētu būt arī opcija, ka mums ir vairākas tās kategorijas, nezinu, vēl trešā būtu, piemēram, komēdijas, vai ne, četras, piemēram. Un mums būtu jāizvēlc vienu mākslas, vienu dokumentālo un vienu komēdiju, tad man būtu 5x3x4. Ja citiem vārdiem sakot, ja kopā ir pieņemsim kaut kādas K